Meža dienas ir vēsturiski sens un tradicionāls pasākums, kuru rīko vairākās Latvijas vietās, lai veicinātu sabiedrības izpratni un izglītošanu par mežu un dabu. Šī tradīcija bija ar koku stādīšanu aktuāli jau 30. gados, bet pēdējos 20 gadus mēs esam piepušķojuši klātīm dažādas kultūras lietas, sporta lietas, arī ballēšanu, tā kā ir tāds kupls, jaudīgs un daudz šautnains pasākums. 25. maijā Kārķu dabas koncerta zāle būs viena no pasākumu norises vietām, kur varēs baudīt dažādas kultūras pasākumus. Pasākumu organizēšanai ir saņemts atbalsts no Vidzemes kultūras programmas 2024. Šī atbalsta ietvaros tiks piedāvāts aizraujošas un daudzveidīgas meistardarbnīcas, kurās piedalīsies arī meistari no dažādām Latvijas vietām. Varēs iepazīt, kā koks pārtop praktiskās lietās. Tad 1:00 jau sāksies šīs koka automobīļu sacensības, un vēlāk vakarā 6:00 būs stīmpers šķūnī, būs koncerts, kur savukārt iepazīsim dažādas lietas caur koku, kādā veidā tiek muzicēts un ballēts. Paralēli Kārķu meža dienām norisināsies 11. Kārķu koka autosacensības, kuras šogad komentēs režisors TV raidījuma vadītājs Pauls Timrots. Katru gadu piedalās šīs sacensībās ap 50 dalībniekiem. Piedalās gan jauni, gan netik jauni, bet mums arī mūsu pulkā ir jau vīri ar sirmām galvām, un katru gadu kaut ko atrod jaunu, kā šo automašīnu uzlabot. Tie pēdējie rezultāti ir tā, ka tie tālākie braucieni jau sasniedz 3-ciparu skaitli, tā kā vairāk kā 100 metrus var aizbraukt. Jau šobrīd koka auto gatavo Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras un dizaina institūta 1. kursa studenti, kuri ir ilgadēji sadarbības partneri. Taču šogad pirmo reizi piedalīsies arī Valmieras novada jaunatnes centra Vinda jaunieši. Pamatā es Vindā strādāju par kokapstrādes skolotāju, bet tagad ir radusies tāda iespēja, ka pati var būt skolniece un kopā ar savu skolnieci veidot modeli, ar kur tad mēs startēsim sacensībās. Iepriekš esmu redzējuši tikai sacensību norisi gan klātienē, gan sociālajos tīklos, un tad beidzot tā iespēja radusies, ka tiešām startēsim. Tas ir kaut kas nezināms, mums ir, protams, satraukums par to visu, bet šķiet, ka vispār būs ļoti forši, jo šis vien ir tik interesanti. Sākumā likās, ka vispār es nesaprotu neko, kas notiek, kā tas ir jādara un kā mēs varēsim izveidot reālu modeli, kas brauks, bet šobrīd liekas, ka mēs varētu to izdarīt un mēs to arī darīsim un strādājam, lai tas arī mums būtu. Vecumam tik tiešām nav nozīmes, to visu var darīt individuāli vai arī kopā ar draugiem un ģimeni. To dara mazi bērni, sākot jau no 7 gadu vecuma, un arī pieauguši to var darīt un kopā var darīt. Un redzam, ka arī tas ģimenes saliedē, jo taisīs tagad opīts ar mazdēliņu, taisīs arī šādu te iedvesmojās. Tā kā galvenais darboties un braukt uz meža dienām. Kokapstrādes skolotāja Laura Gerliņa un viņas audzēkne Samanta Koķa būs vienīgā meiteņu komanda, kas pārstāvēs Valmieras novada jaunatnes centru Vinda. Tas īstenībā man arī liekas ļoti tā jauki, ka mēs varam parādīt arī, es nāku uz kokapstrādi. Šobrīd nāk arī mana māsa, bet kopumā es biju sākotnēji viena meitene. Un man liekas, ka tas ir ļoti forši, lai cilvēki arī var saprast, ka ar koku var darboties ne tikai puiši, bet arī meitenes, un ka meitenēm arī ir spēks to darīt, un ka arī ir saprašana un ir iemaņas to darīt. Meitenēm jau arī gribas tā kā parādīt, ka varam arī mēs. Tas noteikti nav pēdējais gads, tas būs pirmais gads, izmēģinājuma gads, redzēsim, kā mums tur izdosies, redzēsim savus kļūdas un vispārējo, un tad jau nākamgad iespējams vēl kaut ko vēl ātrāk, jaudīgāk uztaisīsim. Tomēr tas darbs ar koku, vai tas ir piedalīšanās meža dienās, vai tas ir vienkārši jebkas cits. Es iesaku to darīt. Meitenēm, zēniem nešķirot. Piedalīties aicināti skolas pedagogi, ģimenes, mazpulki un pieaugušie interesanti, kuri vēlas izmēģināt savus spēkus un veiksmi gatavojot koka auto. Šogad koka auto sacensību galvenā balva ir lidojums ar gaisa balonu 2 personām. Elis Ragauš, Ēmets Mosakovskis, Vidzemes televīzija.